Vai ja tu zinātu, par cik daudzām lietām man šajā raidījumā ir baltās kaudības tevi? Un viena no tām ir tas fakts, ka līdz šim tu vainagus pati nepini, bet šobrīd tev galvā ir paša spīt vainags. Jā, līdz šim bija tā, ka es mēģināju to darīt, un tad man sanāca pārāk rasuns, tad pārāk smalks un plīsa un trūka, un tad man nesanāca tāda forma, kas iet galvā, bet trīstūris, bet nu, pateicoties patiesībā tev, esmu iemācījusies vainagu arī pīt. Jā, un mūsu pasniedzēja atzina, ka baibas vainags ir pirmajā vietā. Bet arī tavs ir ļoti skaists, un nebūt nav jābēdājis, ka viņi pateica, ka mans ir pirmajā. Tas arī nebēdājos, bet nu, tomēr grauža mazliet. Bet nu, skatieties, kā mums gāja un mācīties dažādas knifiņas arī jūs. Man vienmēr ir licies, ka vainaga pīšana katrai kārtīgai latviešu meitenei ir asinīs. Bet tad, kad es redzu šādu jūsu vainagu, kur viss ir perfekti, ļoti glīti, es saprotu, ka īstenībā ir mums jāmācās vēl gana daudz baiba vainagā. Šoreiz esam nonākuši dundadzinieces Sandras Dadzes prasmīgajās rokās. Kā iemācīties uzpīt ne tikai skaistu, bet arī izturīgu vainagu? Sandrai atbilde ir vienkārša – darot. Nu, lūk, tad nu arī darām. Sākam ar nelielu pušķīti. Pušķīši ir jāsagatavo tādi īsāki. Man arī šeit viss ir sagriezis tādu vajadzīgajā garumā. Un tad tikai jāpina. Liek pušķīti pie pušķīšu un ar diegu nostiprina. Vainagu pīšanas veidi ir dažādi. Var bez diega un var arī pinot kā bīzes, bet tā jau ir augstākā pilotāža, tāpēc mēs šoreiz mācāmies klasiku. Pojene, man jau ir par garu, vai ne? Ar pojeni nevajadzētu sākt. Vajadzētu sākt ar kaut ko. Tas jau ir akcents, kur var likt nu, kaut kur jau vidiņā. Jau kaut ar kur. Pirmo jā. Ziedu es jau kļūdos. Droši. Bet ar ko tad vajadzētu sākt? Nu, ar lapiņu, ar kādām citām puķītēm, kuras uzrunā. Bet, piemēram, šis tad man ir jāsadala? Nē, šis ir jāsadala. Diegam jābūt ir stipram, lai var kārtīgi, jānotin kārtīgi ir, jā, lai nejūk ārā. Ja tagad es varu likt to peonī, vai vēl nē? Tā, nogriežam garos kārtus nost. Mēģinam viņus griezt šādi, lai būtu pakāpeniski, lai nav vienā garumā visi, jā, lai viņi ir pakāpīti. Zaļums arī klāt nepinam, jo tie pirmie, kas sažūst, un tad vainags jūk ārā, labāk kārtiņus. Ziedi krāšņumam, lapas kuplumam un smilgas sīkstumam. Kādreiz katras meitas gods bija uzpīt visskaistāko un ziediem bagātāko vainagu. Kļava snīpīši mīlestības koks liepu un ozola zāri un pat dārza ziedi. Vainagā var pīt, ko vien sirds vēlas. Sandra nav zāļu sieva un nezina to nozīmi, bet ziedus un augus izvēlas pēc skaistuma un izturības. Un kuras tad ir visizturīgākās? Nu, ir sarkanais āboliņš. Šitās, piemēram, ir neizturīgas. Viņām ir tāds kātiņš, tāds miksts. Suņu burkšķi un madariņas ir ļoti labas. Raspodiņi. Tad ir tādas ilzītes. Šeit nav dzelti norāņš, tādas tās novīst ātri. Sandrai gadu uzpinam 30 vainagu. Ar akcentiem interesantāku var veidot arī ozolapu vainagu vīriešiem. Pina vārpiņas, pina arī kādu ziedu, nu, lai drusiņ būtu krāšņāks. Iepina pīlādzi. Ziniet, kāpēc pīlādzi? Aizsardzībai. Lai atbaidītu? Raganas. Kaimiņu raganas. Jā. Tāpēc varbūt mums nav vīra baiba. Jāņos viņa ar viši iepīti. Pīlādži. Varbūt arī sievieši vainagā kaut ko iepina, kāpēc nenāk. Kāpēc tie vīri nenāk? Nu, velmi nenāk. Nu, šis man nav zināms. Vai tādu pašķetināt iepriekšējo gadu vainagas? Kas tur ir bijis? Pavērojiet, kā Sandra pin vainagu. Tā viegli, kā mazu pušķīti. Bet man ļoti patīk arī tādi radošie vainagi. Piemēram, tikai no zaļām tādām neziedošām tādām. Nu, piemēram, šitie deguntiņi ar vārpiņām. Uh-huh. Ar vēl kaut kādām zālēm, ar smilgām, kalmēm.
Sandra mums vairākas reizes atgādina, ka kātiņi jānoīsina. Tiem jānotīra lapas un cieši jāpietina ar diegu. Droši vien vairāk nekā esat pieredušas līdz šim, jo vismaz tā bija mums. Un aptuveni 40 minūšu laikā vainags ir gatavs. Un tad ir svarīgi to stingri, jo stingri salikt kopā. Garāku diegu. Un šitā. Redzēji, kā es izdarīju? Jā. Šitā. Man ir ar ko siet tagad, ja? Dāmas, lai jums viskošākie un visizturīgākie vainagi gada maģiskākajai naktī. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.